No sveiki, Franci! Labdien, Mātara kungs! Nu, kā klājas Angai? Ziniet, viņa ir ļoti nobēdājusies un raud. Tad es varētu iepiecināt? Nekādā gadījumā. Man advokāta kungs jūs vispār teica nelaist mājās. Viņš ir griesmīgi dusmīgs uz jums. A, tā? Jā. Bet vai viņš pie manis nekā nepnāk? Jums ir bikšu priekšu vodrā. Kāds muļķības? Es esmu iemīlējies! Un ko uz tā saka Nina? Ha, Nina! Nina, čika mojā. Tā es jau neticu. Ka jums tāpat vien nospļauties uz viņu. Jā. Ziniet, un uz Elgu jums arī necerēt. Advokāta kungs taču ir tagad atraidies. Atkal var precēties. Nu, bet es esmu nelaimīgās. Elziņas brālis, kuru jānomierina un jāiepriecina. Nomierina. Jā, tu. Es ir mierīgā. Viņš pēcot ieņīgā. Nu, paldies Dievam. Lai reiz atpūšas viņš. Ies iekrāts. Vai, sakiet lūdzu, ko jūs dariet, lai atrastu savu māsu? Visu. Es iedomu policijas priekšnieku visu tādus. Viņa meklē visu. Vai viņa būs, kā jūs domājat, vilcība? Droši vien jā, viņa ir tāds stipruši raksturs. Vai, es pa šita diena nezinu. Es uz jums tā skatos. Jūs ar māsu esat ļoti līdzīgi. Tiešām? Jā, tikai acis jums tādas tumšākas. Dīvaini, mums kā reizaka, jums ir absolūti vienādas acis. Jūs laikam ļoti mīlējāt savu māsu. Kā es mīlēju savu mīļo mažo māsiņu? Ja es ko iedomājos, viņu uzreiz krēja piepildī. Ja viņam ir kas vajadzīgs, es nevaru palikt mierā. Vai, un visu es jums to apņēmu. Tā smaga lasta tagad visu mūžu, tas gulēs uz manas sirds. Kā tikai es spētu jums kaut kā atmaksāt? Sakiet lūdzu, vai jūs neesiet precējies? Nē. Un kā jums patīk mana krustveida Elga? Ļoti patīk, ziniet, man viņa patīk ļoti. Vai es tā kā kādu laiciņu gribēju vēl viņu paturēt pie sevis, bet nu tā kā es esmu pret jums tā noziekusies, ja tikai jūs spētu atrast to taciņu līdz viņas sirstiņai. Ziniet, es pats esmu. Vai, un atkal visa mūsu ģimene būtu kopā, visi būtu laimīgi un atāds kā priecātos. Nā. Ziniet, ejiet un paziņojot viņiem šo prieku vēsti. Nu, es nezinu, atdodas pēdējā laikā tās kā nedaudz dusmīgas. Ja droši, tas viņam būs labākās tās. Es tiešām nezinu, vai man tas... Droši, mīļais draugs. Lai iet, labi rīkais priekšo. Droši. Varbūt iestāsies šai mājās arīmies. Daktar, es knohas kundze. Tā. Dievs, jūs tik balsi skatāties, vai jūs esat slikts parādīt mēli? Nē, taču lūdzu, pie šīs kundzes. Dakteres kundze, nāciet lūdzu. Vai jūs mani pazīstat? Nu, protams, jūs esat rūpnieka bērna kundze. Kāpēc jūsu bantes tā, ka ne parādīt mēli? Nē, dakteres kundze, jūs atkal kaut ko sajaucat? Nē. Vai tad jūs nebijāt jauna, 18 gadus vecā meitene? Nu, kādēļ jau mēs visi tādi esam bijuši, jā? Nu, es taču teicu, ka nevienu neaizmirstu. Tā, pagaidiet, bet kāpēc es nāču? Jā, ar kur ir slimais? Ai, mans krustdēls ir pavisam slims, dakties kundze, varbūt jūs apsēstos. Atvainojiet, es domāju, ka jau sēžu. Tā. Bet nu jā, tad slimais. Jā, mans krustēls ir pavisam slikts. Ziniet, pa šīm pēdējām stundām es esmu pārdzīvojis tik daudz. Viņa sieva ir pazudusi. Un kur tad viņa ir aizgājusi? Pavisam. Nezinām, kur pavisam pazudusi. Ziniet, no tā laika
ka viņš runā tādas muļķības. Ko jūs sakāt? Viņam ar galviņu pavisam nav kārtībā. Kas es esmu? Ko tu man saki? Te tā vai šādu! Šausmas! Kas tas ir? Doktors Kunca, ne! Tas nav mans krūzdēls, nē! Tās ir mana krūzdēlas sievas brālis! Manas nākamās krustveikas līgavainis. Ko jūs sakāt? Jā, aktieris Eriks Melders gatavojies jau nelomai Meignam. Tā es atvainojos, ko jūs dariet. Es jums gribēju tikai augstu krākas nokatīt. Jums nav kauna. Ja domājiet, es pagājušo nedēļu parkā man arī tāds šaubīgs subjekts apsēžas blankus. Un atpripālis nokratīt. Līdz ar to bija briljāt anotu nokratīt. Tas nevien, tas nevies. Tu vēl te? Tu nekauņi, taisies pies, lai es tev vairs neredzētu. Vai, mīļais mans dēliņ. Nu? Sēdies, nomieries, izni. Domā par savu dēliņu, domā par savu nelaimīgo sieviņu, par savu sievas dēliņu. Nu, krosmāmiņ, cik rēžu tev var teikt. Man nav nekāda dēle, nav sievas tev, un mana sieva ir šis subjekts! Vai, mīļā dakte, ko viņš tik nerunā, kādas tik muļķības nerunā? Ziniet, tā ir pavisam slikta zīme, bet man bijusi tāda slimība. Jūs ziniet, atstājiet mūsu slimo dienus un pagādājiet labi stipru baldrījāņu teju. Nāc ir tik, vai jūs varājies tik tuvāk iepazīties ar elpu. Paldies, tas mīļais draugs. Jā, bet jūs ne tikai lūdzu neuztraucat, es tikai mieru. Tūlīt daktars kundze jūs apskatīs. Ko tu tā vecā tagad darīs? Tagad viņa vispār neko neredzēs. Tā, cienītājs, lūdzu pagriežaties un elpojiet labi dziļi. Aha, jā. Elpojam, slikti dzird. O, stop! Oho, tāds tā kā drusku uzpampis. Es atvainojos, vai jūs mokas lāpes? Nē. Nē. Un kā jūs guļat, labi guļat? Ai, ziniet, listījiem nekādu nevar aizmigt. Jā, slikti. Ai, aizmēra pulsu. Kur viņa grib, lai es tagad teiktu? Jūs esat daudz vecāks, nekā es domāju. Ko jūs neteiksiet? Būs jūs Baldrījāņu teja, daktars kundze. Tā cienītā jūsu krustēls. Bet es esmu krustmeita. Bet pirmiņ jūs bijāt. Nē, ja ne esmu bijusi krustmeita. Tātad jūsu tēvam ir akūta neirastēnija. Un viņam ir vajadzīgs miers. Jā, bet... Nekādus, bet... Un Baldrījāņu teju dot tikai ar karotīti. Jā. Anet! Es vēl jūsu mātei došu aizrādījumus. Bet tur ir trenģis katis! Tā jau es domāju. Elgas Jaunkurk, lūdzu apsēžaties. Ne jau tur, bet šeit uz dīvāna. Vai jūs tēju nedzersiet? Ja nemaldos, daktere teica, lai jūs mani viņu dotu. Lūdzu. Ja nemaldos, daktere teica, lai jūs man to dotu ar karotīti. Lūdzu. Cik salda! Kas teiņu? Nē, jūs! Tiešām? Advokāta kundze, ja jūs tā iesāksiet? A kā lai man iesākties, ja es gribu jums atklāties mīlestībā? Es labāk pasaukšu dakturi! Nosapsežaties! Nomierinieties jūs! Es jums tūlīt visu izstāstīšu, visu patiesību, kā ir. Man nav nekādas sievas, man nav nekad nav bijuši bērni nekādi. Jūs man ticiet? Advokāta kungs,
pirms atklāt man mīlestību, atbildiet uz trim jautājumiem. Goda vārds! Vai jūs neesat precējies? Nē! Vai jums nav sievas? Nē! Jūs mīlat tikai mani? Jā! Ārgan! Mana mīļā dārgail! Ko jūs te atkal dariet, nu? Kartoni! Mēs kūkstāmies, jo savādāk nevar! Pareizi! Jaunu meiti, mēs kūkstīt tikai tās, kas viņu prec! Gluši pareizi, Krusmaņa! To es arī darīšu! Kas tam iespējams? Jūsu starpā stāv Elza? Lai viņa stāv! Es pa to laiku sagādāšu mums gredzenus! Vai, nu? Un ja viņa atgriezīsies? Viņa ir mirusi uz visiem laikiem! Vai tas kas vaks? Akmets pūža būs un manas sirds! Nu un tu! Un tu! Bet daktaras kundze man neļāva pretī runāt. Pāvējs, tu taču redzi, ka viņš ir pavisam traks palicis. Viņam taču ar galviņu nekas nav kārtībā, nu? Ak, Krustmāmi, ja tu dodi mums savu svētību. Vai, nu ko tu runā? Nu, tici man, mana iekšējā balss saka, mēs vēl redzēsim Elzu. Kā tu tā vari runāt vispār? Nu, dienā, tie policistas kundze, es to līdz pasaušu Švīkste kundu. Atvainojiet, dāmas, ka es tik negaidīti ienāku, bet man Švīksta kungam jāpaziņo kāda svarīga lieta. O, mums jūs to nevarat pateikt, ko? Nu, kāpēc gan nē? Es gribēju teikt, ka mēs esam atraduši viņa meitu. Ko? Vai, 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 ņircība? Un kā vēl? Vai, palpies, dievam! Un ko tad jūs viņu atradāt? Viņa bija staigājusi pa parku, apsēdusies uz soliņu un iemigusi. Kāds prieks pats pēc! Un kā tad viņa izskatījās? Nu, kā tāda var izskatīties, kas apkārt ilgāku laiku blandījusies? Mati izpūruši, drēbes netīras. Policistes kundze, vai atļausiet man šo ziņu pašai pateikšu Mīksta kungam? Jā, sakiet viņam, lai viņš nāk uz iecirkni un paņem savu meiti. Citādi mēs viņu atdosim darba namā. Tādas sīvietas kā viņa to ir pelnījušas uz redzēšanos. Ko jūs, ko jūs? Tu necimīgais pēc! Ko es teicu? Elze ir atradusies! Un kā tos priecāsies, kā visi atkal būs laimīgi! Es aizēju sakopsēju to mieties, mīļais draugs! Tāda laime mūsu mājās atkal būs trīs! Kur ir tā likuma raudze, policistes kundze? Līksmojies! Bērnu nospiestais simtgali, es tev paziņošu prieka vēsti. Kādu vēsti? Tavā meita ir atradusies. Kur tā? Nu, bija pārgā, ievinus uz soli. O, es vienmēr esmu teicis, taisnība ir jābūt. Un tagad pēdiet viņu atpakaļ uz mājām. Ja es pareizi saprotu, kā jūs to domājiet. Vēdiet viņu atpakaļ uz mājām. Uz šīm jaukajām skaistajām mājām mēs atkal visi būsim laimīgi. Es viņai būšu otrā māte. Es viņai kā sargeņģelis būšu. Otrā māte? Krusmāte Jūle, jūs mani uzvedat uz brīnišķīgu ideju. Es domāju, ka man vajadzētu apprecēties. Es nesaprotu jūs, Švīksta kungs. Neuztraucaties, Krustmāt Jūle. Es teikšu ļoti vienkārši. Divas dvēseles, viena jušana, divas sirdis, viena pukstēšana. Kāds kas to jums rudā? Spirta kas? Mēs tām trim pudelēm, ko es šodien esmu izdzer. Man nebūtu dūžas jums atzīties mīlestībā. Švīksta kungs, es nemaz nedomāju vairāk precēties un pietē ar tādu plēmumu tā kā jūs. Man ir slikta garša, bet es jūtu, jūs esat skaista. Tāpēc ļaujiet sakņopēt mums dīvesku, kā tautā saka, kur tu iesi, tur es arī iešu. Neziniet, Švīksta kungs man ir pārāk lielas prasības. Bet man nekādu prasību nav. Tāpēc es jums mīlu! Es jums mīlu! Krustmāt Jūle, to tik vajag! Ak tu mana pipi! Ak tu mana otiņa! Krustmāt Jūle!
Latvijas teātra direkcija.
Ērikam Melderam. Ar mieru uz trim gadiem. Urā! Tu ko? Tagad arī smēzelis? Nē, tu esi ģēnijs! Nāc jūs mani! Visu, ko mēs darījām tevis, tas bija tikai tevis laba. Jā, Vanisēr, jūs to visu izdomājāt, ko? Vai, un tas mazais Jūlijs? Pie joks! Vai, vai! Nu, un tava sieviņa, Elziņa, Elziņa mīlēs joks! Nu, un tas sievas tēvs, vecais jūrnieks! Nu, viņš bija, kā pateikt uz... Kramslausis! Ir vienīgais palicis, kas jums uzticīgs advokāta kungs. Man ir tās gods lūk jūsu krustmātes Jūles roku. Tā, kurš te grib precēties? Jūs gribat precēties? Parādiet mēli! Thank you.